Kāpēc mēs attīstām sintetizēto balsi? Jo šī ideja nākusi no inovācijas čempionāta TETA, kas nozīmē, ka esam saskatījuši iespēju izmantot šo risinājumu, uzlabojot savus iekšējos procesus, un attiecīgi mēs varēsim arī dot iespēju citiem uzņēmumiem daudz efektīvāk apziņot klientus nākotnē. Nu, balss sintēze, tā ir tehnoloģija, kas ļauj rakstītu tekstu pārvērst runā. Sveiciens, TET! Prieks būt līdzās jaunās mākslīgā intelekta balss izstrādes brīdī. Lai varētu radīt šo sintezēto balsi, vispirms ir nepieciešams sagatavot datus. Un ar datiem mēs saprotam, kāda cilvēka, kura balsi, tad mēs vēlēsimies sintezēt ierunātu tekstu daudzu stundu garumā, kas ļauj vēlāk no tā, no šiem datiem apmācīt. Tad ar šiem datiem mēs apmācam šos algoritmus, kas ir izmantojot neironu tīklus. Un tad viņi spēj pat tādu tekstu, ko tas cilvēks nekad nav runājis, sintezēt no jauna, dabīgā, cilvēcīgā valodā. Sajūtas ir labas. Man ļoti patīk, ļoti interesants process, ir izaicinoši, bet ļoti forši. Un man jau liekas, ka tas interesantākais būs tad, kad redzēs no to gala rezultātu, un es pati varbūt dzirdēšu, kāds izklausās, jo šobrīd vēl tas viss tikai top. Tad sākotnēji izmantošu šo sintezēto balsi, pieņemsim, lai mūsu pats chatbots Anete sāktu runāt. Tad attiecīgi Anetē iedosim sarunas iespējas un komunikāciju. Tāpatās mēs viņu izmantosim arī robotkola risinājumus, tas nozīmē automatizēties zvani mūsu klientiem. Un kombinējot dažādi šīs te mākslīgā intelekta risinājumus, mēs iegūsim ļoti labas iespējas nākotnē izmantot tieši tehnoloģiju, kas saucās balss uz tekstu un tekstu uz balss. Tādu balss sintezatoru, kuros būtu izmantot šī tehnoloģija, īsti ne Latvijā, ne Baltijā nav daudz, ir ļoti neliels skaits augstskolu universitāšu, kuras savās laboratorijās mēģina veidot šos sintezatorus, bet tādā biznesa vidē vai komerces vidē šī tehnoloģija ir pilnīgi unikāla. Būs amizanti, kad nu es varbūt bieži arī ceļoju uz ārzemēm, un tad kāds pēc manis sailgojās un var uzzvanīt tad uz TET numuru un paklausīties, varbūt man kaut ko uzdot jautājumu, parunāties un tā. Pēc man nezvanīs varbūt.